Ar režisoru mūziķi Vladislavu Nastavšu un grupas Ezeri koncertu programmu Lēnās dejas atklāta šī gada Latgales vēstniecības Gors Jumta Tereses vasaras pasākumu sezonu. Izskanēja Nastavšu iemīļotās dziesmas no režisoru izrādēm, galvenokārt iesudējumu un peldošie ceļojošie veidotās kompozīcijas. Ja mēs sākumā skatījāmies kino Zemzvaigznēm, vasaras mēnešos, tad, kad aktīvā koncertdarbība zālē es nedaudz pierimst, bet vienmēr kāds grib kaut ko no mums sagaidīt, tad mēs skatījāmies kino Zemzvaigznēm. Un pēc kāda brīža mēs sapratām, ka šī ir fantastiska vieta arī mūzikai. Man liekas, šis vakars bija pierādījums tam, kā mēs atklājam, nu jau ne tikai kino, bet arī kino un mūzikas vakarus, uz kuriem mēs aicinām visus jūlijā un augustā, kā tas jau ir ierasts nedēļas nogalē, piekdienās, sestdienās. Apmeklētāji varēja ļauties muzikālajai baudai, kustībām un lēnajām dejām, ko sniedza skaņdarbi par mīlestību, laimīgām dienām un nedaudz arī skumjām. Šī vakara, neteikšu, ka koncerts, šī vakara notikums bija vēl viena komunikācija, savādāka komunikācija, ne tikai caur vārdiem, ne tikai caur mūziku, arī iedrošinot cilvēkus ļauties kustībām, es neteikšu uzreiz dejai, bet ļauties kustībām, un šis ir vēl viens tāds veids, ko mēs darām, acīm redzot, varbūt ar tādu jautājumu, kāpēc gan ne, darām arī šādi un dzīvojam arī šādi. Zem debesīm, varbūt pat uz jumtu, kuram ir aizbraucis jumts, un tūlīt arī būs zvaigznes. Tereses atklāšanos pasākumu apmeklē ne tikai vietējā pilsētas iedzīvotāji, bet arī klausītāji no tālākām Latvijas vietām, kas ieradās uz Goru tieši mākslinieku dēļ. Gors ir izvēlējies labāko, ko vien var izvēlēties priekš terases atklāšanas, pilnīgi noteikti. Es esmu pirmo reizi speciāli atbraucu Nastavšu noklausīties, ļoti labi izvēle un ļoti laba atmosfēra, kā jūs paši redzējāt, visi cilvēki saīsināt, dejoja viens ātrāk, viens lēnāk, kā katrs māk, visi jūtās brīvi ideāli, ļoti labi, prieks. Prieks par Rēzekni, prieks par to, ka jūs varat kaut ko tādu sarīkot vispār. Paldies par pasākumu, paldies par emocijām. Bija to vērts. Ir tā noskaņa, ka nu, vajag turpinājumu. Jā, patika, bet ļoti, ļoti tāda savdabīga mūzika. Nu, pats Nastavševs, protams, ir nu, īpašs cilvēks. Nu, vienreizē ir jāizmanto šie siltie vakari un jārīko aizvien vairāk koncerti un dažādi kultūras pasākumi. Gora Jumta Tereses sezona turpināsies ar 8 kino un mūzikas vakariem jūlijā un augustā, kur uzstāsies vietējie un ārvalstu mākslinieki. Sezonas noslēgumā gaidām un filmas 4 Balti Krekli demonstrēšana un Bernsteina dzimšanas dienas ballīte ar grupu Baltinos.